pronta. Aí você tem que filmar. Walking Racing Team. Baši rīta, nekā lieka nav, faktiski. Jā, aiziet, nu publika, sākam drusku kustēties, liels sāvērstāties tieši. Labi. Skaistuls par Briesmoni. Nu, varat minēt, kurš ir skaistuls. Jāsaka, tā gandrīz, kurš ir Briesmonis, jā? Nē, nu! Tā Lucky Teams un Kumko. Rada šito, izpriec. AC, DC iekustinās asinis. Un atkal viens no ātrāk noplēstējām kumo riebām. Akcelerātoru pedāls iedarbinās empoweru. Tā ir. Jā. Ko es saku? Thank you.
kaut ko točni izpildās, tā ka man neliekās. Un ja šitas jums patīk, tad nākam nedēļ 3. aprīlī šitie čāri te maugs. Blakus pa to gadu teiks.